Re, viss ēters ir te! Vīciemā Valkas novadā siro divas pārdrošas lāču grupas, divi pusaudži un māte ar diviem lācēniem. Meža dzīvnieku biežā viesošanās pie cilvēkiem, rāpjoties plūmēs, izmantot atkritumu tvertnes un pat lūkojoties māju logos, iedzīvotājus dara bažīgus. Arvien biežāk dzirdam par lāču viesošanos mājas pagalmos. Ir sevišķi Valkas novadā. Piemēram, šeit, Vīciem Čiekurkaltē, lāči apgāzuši sauso toaleti. No vienas puses samizants notikums, taču no otras lāču pārdrošā rīcība liek uztraukties par cilvēku drošību. Vienu brītiņu bija tā kā miers, neko nemanīja nevienā mājā. Tad vakarīt paviesojās manā mājā, jā, tad abi divi atkal kaut kādas, 40 minūtes, kamēr ar mednieks atbrauca un ar atkal uzšāvu gaisā, lai aizbaidītu. Skaļi bļaujot, Ivars lāčus mēģinājis aizbaidīt arī pats. Lāči iebēguši mežā, taču turpat apgriežušies un nākuši atpakaļ. Arī mednieku gaisā raidīties šāvieni šos meža dzīvniekus īpaši nebiedē. Aha, ķiris izšāva. Bišķiņ respektē, bet neko baigi daudz. Čiekurkaltes pārzinis RTV stāsta, kaimiņienes pagalmā lāči vienas dienas laikā paviesojušies pat trīs reizes, un biežo pārdrošo ciemiņu dēļ sieviete pat mainījusi dzīves vietu. Nu, kaimiņienē, jā, viņai bija tur uz stikliem palikuši roku nospiedumi un pat vēl uz mašīnu saskādējuši, tur mašīnu ar dubļiem un arī tā kā nagu skrāpējumu uz kapota. Viņiem dzīvoklis vēl kā, viņi, kamēr kaut kādu lēmumu nepieņems, viņi netaisās pārcelties šajien. Dabas aizsardzības pārvaldes speciālisti Valkas novadā konstatējuši divas lāču ģimenes. Lāču mamma ar diviem lācēniem nav tik droši un bišķu stropus cenšas apciemot naktī, taču otrs tandēms gados jauni lāči gan sagādā galvas sāpes. Šajā gadījumā tikpat labi lāču māte ir nomedīta kaut kur Igaunijas pusē vai tikpat labi iztraucēta mežestrādes darbu laikā un pametus tos lācēns. Šie divi lāči ar netipisku uzvedību nāk uz cilvēku mājām, nebaidās un cilvēki nav pie tā pieraduši un līdz galam nav sapratuši tādas lietas, ko vajadzētu ievērot, lai tos dzīvniekus speciāli nepievilinātu. Kādu tad risinājumu var piedāvāt Valkas novada iedzīvotājiem? Šajā jautājumā sabiedrība dalās divās daļās. Ja viņi tā ir, kad viņi tiešām tikai pa mājām un mežā nemāk atrast, tad tiešām to galējo lēmumu tad novākt un viss. Vai tad cilvēku dzīvība nav vairāk svarīga nekā tiem, kas tur visi zaļie, jā, kad pūkaini smuks, bet tad lai viņi paši nāk un dzīvo šeit. Mēs domājam, ka zemesargiem varētu būt tādi nopietnāki atbaidīšanas rīki, kā tur trokšņa granātas, ko izmanto jau mācībās raķetes. Droši vien, kad mēs oficiāli vērsīsimies arī pie zemesardzes ar palīdzības lūgumu, bet, protams, arī skaidrs, ka katrā mājā jau zemesargu nepieliks. Vienkārši pieņemt lēmumu nošaut, tas nav pareizi. Mēs gribētu, lai šīs jautājumas tiktu atrisināts humāni gan cilvēkiem, gan dzīvniekiem, jā, lai cilvēki būtu pasargāti un lai dzīvnieki arī būtu pasargāti jau tagad no cilvēka. Valkas novada mednieki ir izteikuši gatavību koordinēt lāču aizbaidīšanu, izmantojot gaismas un trokšņa salūtu munīciju. Šobrīd mēs strādājam pie tā, kad izmantojam visas citas iespējamās alternatīvās metodes, lai konfliktu novērstu. Vismaz vajag šo situāciju monitorēt katru dienu. Ja vajag, tad pašvaldība vai varams var salikt kameras, jā, un katru dienu skatīties, kas tur īsti notiek. Jā. Mums tiešām jāmācās sadzīvot, jo meži tiek izcirsti. Kur tad tiem lāčiem iet? Un skaidrs, ka pirms ziemas viņam vajag uzbaroties. Ir cerība, ka lāči pēc ziemas miega mainīs savus paradumus, jo būs pieaugušāki. Tikmēr dabas aizsardzības pārvalde aicina nekādā ziņā nebarot meža zvērus un arī neatstāt viegli pieejamus atkritumus, kur lācim meklēt barību. Elīna Krūkla, Emma Smasakovskis, RTV.